Re, viss ēters ir te! Jo nākamās nedēļas sākumā ceļā no Rīgas uz Ukrainu dosies nākamā lielā automašīna ar palīdzības kravu – kara plosītās valsts cilvēkiem. Biedrībā tavi draugi lūdz palīdzēt, jo pašlaik ļoti pietrūkst sausās pārtikas, kā arī higiēnas preču sievietēm un vīriešiem. Vairāk stāstamā dara Līcīte. Noliktavā Rīgā Ventspils ielā 50 cilvēki gan nes savus ziedojumus, gan pēc tiem ierodas Ukrainas iedzīvotāji, kuri Latvijā rāduši patvērumu. Taču nākamā nedēļa uz Ukrainu tiks nogādāta liela palīdzības krava, kur aicināts ik viens palīdzēt piepildīt. Visvairāk mums trūkst sausā pārtika. Sausajā pārtikā tas domāts ir sausās zupiņas, ātri pagatavojamās auzu pārsas, kas ir ātri tiešām pagatavojams. Un, protams, higiēnas preces, tās ir sieviešu higiēnas preces un vīriešu higiēnas preces. Un jauna aktualizējums, ko mums ir palūgusi no Ukrainas armijas, ir arī sieviešu un vīriešu apakšveļi, kas ir zemes krāsās. Tas ir tēkrekli, zeķes un apakšveļi. Tas ir tas, kas ir ļoti nepieciešams šobrīd. Ukrainā plānots nogādāt arī mēbeles, logus un durvis. Aprīkojumu slimnīcām. Tojoties mācību gada sākumam, īpaši noderīgas būs skolas preces. Palīdzēt noliktavā ļoti tiek gaidīti arī brīvprātīgie. Varbūt citiem šobrīd ir atvaļinājuma laiks, un pie mums ir arī bērni nāk. Un kāds, ja kāds cilvēks ir domā, kā varētu jēdzīgi pavadīt laiku, tas ir super būt atbalsts mums. Mēs vēl joprojām gaidam, zvaniet, piesakieties, nākiet mums palīgā. Preces iedzīvotāji aicināt nest uz Ventspils ielu 50, kur atrodas biedrības noliktava. Tā ir atvērta katru dienu no 10:00 rītā līdz 6:00 vakarā. Saziedotās palīdzības kravas nonāks Ukrainā pie cilvēkiem, kam šīs preces ir ļoti nepieciešamas. Madara Līcīte, Ainis Kukčs, Latvijas televīzija.